Mēs būsim šobrīd klātienē pieci un viens Zoomā. Tenī mirklī, kad mēs pieteiksim Zoom, tad notiks mikrofonu nomaiņa, nesatraucamies. Tātad klātienē mēs esam šobrīd pieci. Es jau apmēram atceros jūs, bet es tomēr lasīšu pēc tās kārtības, kā ir man. Tātad Andrejs Briedis ir Latvijas dabas fonda padomes priekšsēdētājs klātienē. Ja? Gins Kukainis ir SIA ZAO valsts priekšsēdētājs, bet teiksim tā Smiltenes mērs iepriekšējais un ir pašvaldība cilvēks. Ja? Viņam blaks ir Indrīts Putniņš, arī CS novada domas deputāts, vienlaiks arī uzņēmējdarbības un attīstības komitejas priekšsēdētājs. Ja? Dāvids Svēte, ekociemeta attīstītājs, es gan teiktu vienkārši nu, cilvēks, kas nu, diezgan droši, es tā ceru, ar universu palīdzību sagaidīs 2050. Ja, tā kā, un kurš, teiksim, aktīvi strādā pie tā, lai visi tie, kas ir viņa vecumā, nu, nedomātu braukt projām. Ja, un, teiksim, liels paldies viņam par to, jo, godīgi sakot, jauniešu vidū bezcerība diezgan liela. Un Edgars Ricels, tie, kas nezin, nu, ne vairāk, ne mazāk kā laimīgā zeme Latvijas, teikšu uzreiz, līgadam tikai sākuma posms. Ja. Bet pirmajam mēs dosim vārdu mūsu viesim, kas ir Zoomā, tā kā tas būs Valters Zeķis, zemnieku saimniecība Rīveri, bet ne tikai, es saprotu, arī zemnieku saima un arī vēl viena organizācija, kur tu pats varbūt nosauc. Tātad noteikumi iepriekšēji, mēģinam katrs iekļauties trijās minūtēs, ja? Un katram būs pirmā uzruna trīs minūtēs, jūs jau dzirdējat iepriekšo diskusiju. Mēs gribam runāt par šo līdzsvaru, kā viņu panākt, kā pāriet uz šo eko modeli, ekosistēmu. Un nerunāt tik daudz tur konvencionālā, bioloģiskā, 2050. Gads, mīļie. Tur daudz jautājumu, kas šobrīd liekas svarīgi, jo sen vairs nebūs aktuāli. Tā kā, Valter, tavs pirmās trīs minūtes ir tev. Jā, paldies. Un tad atbildot uz lūgumu nosaukt organizācijas nosaukumu, jo tas ir garš, jā, tad apvienība par ilgspējīgu lauksaimniecību un lauku vidi. Bet izmantojot trīs minūtes, laikam par lauku telpu 2050. Gadā gribētu teikt, ka arī mazie šī te jaunā pauda, kas iepriekš runāja, visai precīzi noraksturoja arī manas domas, ka laukos būs mazāk mājas, pilsētā vairāk būs laukos labs vilki, ķirzakas un dīķi, un cilvēki ņems aitas govis, es varbūt vēl pieliku vēl kādas dārziņas un graudaugus. Tad par lauku telpu es varbūt vajadzētu nedaudz romantiskāk un tā cerīgāk runāt, bet es tomēr domāju, ka lauki turpinās palikt tukšāki. Lauki iztukšosies, jo tā ir globāla tendence, tā ir globalizācija, un nekur īsti vēl tā lielos mērogos nav izdevies to apgriezt otrādi, ka tomēr pilsētas iztukšojas un lauki paliek pilnāk, bet tā nebūs tas nebūs vienīgais virziens, ka ies nebūs tikai tā, ka cilvēki iet no laukiem uz pilsētu, respektīvi būs arī daļa, kur atgriež no pilsētām laukos, tas, protams, būs mazākums. Un runājot par pašiem laukiem, es izdalītu laikam divās daļās, ka būs, nu, ja to tā var nodefinēt, dziļie lauki un būs arī šīs te lauku teritorijas, kuras ir tuvāk pilsētām. Un dziļajās laukos tiešām saras diezgan tādu pesimistisku ainu. Es domāju, ka tur pārsvarā dzīvos cilvēki, kam tur pat uz vietas ir biznes, kuri tur ir piesiet, tātad lauksemnieki, mežsemnieki, kaut kāda apstrādes, rūpniecība, tādas lietas. Un otrādi cilvēku daļa, kura dzīvos dziļajos laukos, teikt, ka tie ir ļoti turīgi pilsēti iedzīvotāji, kuri varēs sev atļauties tur iegādāties un uzturēt kaut kādu nu, vasaras māju vai brīvdienu māju vai kaut ko tamlīdzīgu. Bet lielo perspektīvu laukos es redzētu tieši šajā te pilsētas lauku daļā, kas ir pilsētu perifērijas. Jo mēs redzam arī globāli ir izveidojies jaunsās koncepts 15 minūšu pilsētas, tātad piemēram Rīgu uztaisīt par pilsētu, kur vienalga, kurā vietā jūs dzīvojat, jums 15 minūšu gājienā ir visi dzīvē nepieciešamais, tad visticamāk tas notiks arī ap mazajām lauku reģionu pilsētām. Tātad ir pilsēta, kuras robežu faktiski 10 minūtēs var sasniegt, un tad arī perifērija, kas jau ir lauki apaugs ar privātmājām, ar ciematiem. Jo gluži vienkārši tur 15 minūšu laikā mēs varam aizbraukt uz pilsētu, kur mums ir bērnudārs, skola, medicīnas iestādes, veikali un tā tālāk, varbūt arī kādam darbs. Līdz ar to lauku attīstības redzu visticamāk šajās te pilsētu perifērijās. Bet ja man ir vēl laiks, tad arī par pašu lauksaimniecību runāt, par cik es esmu lauksaimnieks, tad es tomēr redzu, ka jā, lauksaimniecība iestādu tehnoloģiskās attīstības modernizācijas procesu, tātad mēs paliksim mazāk atkarīgi no cilvēkiem. Tas būs modernizētas tie paši traktori, kur varbūt drīzumā jau 50. Gadā noteikti brauks autonomi, tie būs tie paši slaukšanas roboti, barības piestumēji,
dārziņas, saimniecībās noteikti dārziņas, šķirotāji, varbūt arī novākšanas tehnika. Līdz ar to cilvēku darba spēks tur būs nepieciešams mazāk, un tas nāk visai organizācijai, tāpēc, ka cilvēku kopumā mazāk grib strādāt šos darbus. Tas ir tas, ko mēs redzam. Un arī pašiem lauksaimniekiem, ja nav iespējams atrast darbinieku, tad viņi izmanto šīs robotizācijas dotās iespējas, un tas ir ne tikai vienīgais veids, kā viņi var attīstīties, jo tie fiziskie darbinieki nav, bet tas kaut kādā ziņā ir arī vienkāršāk. Nu, tu tos datorus saprogrammē, un viņi dara savu darbu, un viņiem tur nevajag, nezinu, dienas vidū trīs reizes pa pauzēm un tā tālāk, kas izklausās diezgan sadistiski, bet nu, realitāte ir tā, ka tad, kad šīs tehnoloģijas ieiet, tas arī ir daudz vieglāk. Un lielais izaicinājums, manuprāt, būs ražot vairāk pārtikas, jo patiek mums vai ne, cilvēki paliek vairāk, un arī ANO pārtikas organizācija prognozē, ka pat līdz pat 70% mums vajadzēs kāpināt šo te savu lauksaimniecības produkcijas ražošanu līdz 2050. Gadam, un tad tur ir divi varianti, kā to var sasniegt. Pirmais, protams, ir mums ir jāmazina šis angliski sauktais food waste, jā, nu, ēdienu izniekošanu, izmešanu, saucam kā gribam. Tomēr es nedomāju, ka tā būs vienīga atbilde, jo jāsaprot, ka šis food waste veidojas no tā, ka cilvēkiem patīk ērti dzīvot. Viņam patīk nopirkt to biezpienu paciņu un aizmirst pa viņam pēc, nezinu, divām nedēļām ieraudzīt leduskapī un izmest. Un ja nebūs spiedoši apstākļi, es diezgan tā pesimistiski domāju, ka lielu sasniegumu mēs tur nepanāksim, līdz ar to arī ražošana būs nepieciešama. Un tā ražošana, lielais jautājums būs, kā tā globāli attīstās, vai tā attīstās visā pasaulē vienmērīgi, vai arī Eiropas Savienība kopumā savu ražošanu piebremzē vai paliek esošajā līmenī. Un tā ražošana aug pārsvarā uz trešajām valstīm, kas tur ir Argentīna, Ķīna, Krievija, Ukraina, Baltkrievija un tā tālāk. Varbūt mēs, es gan atļautos cerēt, ka Ukraina jau šajā laikā noteikti būs Eiropas Savienība. Bet spieļauju, ka es jau pārtērēju savu laiku, un tad varbūt nākošajās reizēs, kad man dos vārdu, tad varēšu arī paturpināt. Jā. Paldies, Valteram. Pirms mēs uzsākam klātienas, teiksim, raundu, un es domāju, mēs virzīsimies organiskajā kārtībā, kā jūs, kungi, esat sasēdušies. Es aicinātu atkal paņemt vien, nu, 15 līdz pusminūtes pauzīti, mazliet sasinhronizēties, nomierināties un saprast, ka mīļie. Mēs runājam par 2050. Gadu, un mēs runājam par savu zemi, saviem cilvēkiem un savu valsti. Vispār, parasti ir tāds pieņēmums, ka ir jāsāk ar sevi. Ar sevi, ar savu ģimeni, ar savu sētu, ar saviem kaimiņiem, ar savu ciemu ciematu, un tad iet uz priekšu. Es ierosinu tā pats sāk domāt, skatīties uz savu zemi. Nevis, kā mēs pabarosim pasauli. Mīļie, ticiet man, nu, diez vai Latvija pabaros pasauli. Kā mēs pabarosim sevi, bet kā mēs būsim komfortā ar sevi. Kā man mazmeita, kas, kurai gads nu patās ir. Es pateikšu iesākumā, kā es redzu Latviju, un tālāk jums būs katram jūs trīs minūtes. Mīļie, es viņu redzu emocijās. Vienīgā valūta, kas konvertējās, ir emocijas. Vispārējais, es atvainojos, angļu valodā ir tāds salikums no viens dzīvnieku izcelsmes un otrs produkts, ja, kas sanāk. Ja. Emocijas es redzu līksmus, bērna, smieklus. Mammu, tēti, kas nu arī pamostās laimīgi, jo viņi zin, ka viņi sagaida burvīga diena. Tādā paradīzē, kāda ir Latvija, mēs ar savu ģimeni esam apbraukājuši visu planētu gandrīz. Ticiet man, mēs ne jau netīšām esam izvēlējušies dzīvot šeit. Nav otra tāda vieta. Ar četrām fantastiskām sezonām, ar tīru gaisu, tīru ūdeni, 550 jūras kilometriem, mums ir auglīga zeme. Mēs varam darīt, ko mēs gribam, ja mēs saprotam, ka ekosistēma nozīmē, mēs visi esam līdzradītāji. Mēs radām savu realitāti, katrs pats, bet mēs radām arī kopējo realitāti. Kādu mēs viņu radīsim, mīļie, tāda viņa būs. Nav otrādi, nav vispirms realitāte, un tad mēs. Tāpēc es aicinātu tagad sakoncentrēties uz to, un es zinu, ka Edgars, kas pirmais ņems vārdu, šie ir praktiķi, šie nav mākoņu stūmēji, teiksim tā. Visi ar savu darbu jau ir parādījuši, ka viņi zina kā un ko, tā kā Edgars. Tu ar savu piemēru var sākt. Tava trīs minūte. Jā, labdien visiem, un Valter, paldies tev.
par arī šādu skatījumu. Šāds skatījums man arī ļoti tuvs un pazīstams. Bet, ja man jautā, nu, ja ir tas jautājums par to, kā būs Latvijas lauku telpa 2050, es nezinu. Tas, man liekas, ka tā būtu tāda īsa atbilde, es nezinu, bet man ir sajūta, ka viņi būs harmoniskāki nekā šobrīd. Un te es gribēju pastāstīt vienu tādu sev ļoti tūlu stāstu. Es dalījos arī nesenienā seminārā par Kogī cilts indiāņiem Amazonē, kuriem ir ļoti dziļi, dziļa iekšēja sajūta, izjūta par enerģetisko līdzsvaru, par tādu līdzsvaru starp to, kas ir iekšpusē, kas ir ārpusē, kas ir dabā ārpusē, starp cilvēkiem savā starpā, starp individuālo, kolektīvo un tas, ko viņi caur savu dzīvesveidu stāsta, un tas ir vienkārši jāaizdomā, nedaudz tā kā varētu aizdomāties par to, viņi stāsta par to, ka visam ir jābūt līdzsvarā. Un līdzsvars, man liekas, šeit arī ieskanējās. Tad, kad nav šī līdzsvara, kad kaut kur rodās bedres un kaut kur rodās kalni, tad mēs visi par to maksājam ar savu dzīves telpu, gan fiziski, gan emocionāli un tā tālāk. Tā kā es gribētu teikt, ka būtu forši, ja tās bedres, ko mēs paši radam, mēs katrs arī individuāli caur savu rīcību un arī caur kolektīvo, caur ciemu, caur visu, lai viņas kļūtu seklāks un tie kalni kļūtu zemāki. Tā metaforiski izsakoties, es gribētu ar šo iesākt. Un tas, ko es arī caur savu dzīvesveidu un esību pauži, ir tieši šī harmonija. Es viņu meklēju iekšpusē, un tad es viņu atrodu arī ārpusē. Un tik, cik es esmu harmonisks iekšpusē, tik harmoniska vidi es varu līdzredīt vai viņā piedalīties aktīvi ārpusē. Un vēl viena lieta, ka es teiktu, vide veidojās, vai viņu mēs katrs veidojam. Nu, nav tā, ka tur mēs atnākam, kaut kas ārpusē jau de facto ir, un tad mēs tā kā pielākojamies. Nē, vide kaut kādā ziņā tiek veidota, bet un tāpēc par šo vidas veidošanu ir jābūt ļoti atbildīgiem mums šobrīd, jo tā būs tā vide, kur dzīvos 50. gadā tā vides, kurš un citi jaunā paudze. Nē, es sasmies vienkārši Ainārs teica, ka viens vislielākā iespēja sagaidīt 50. gadu šeit ir tā vide. Jā, kas to zina? Nu, lūk, un tā ir tāda viena lieta, ko es gribēju pateikt. Un tas, kas šobrīd laukos jau veidojās, un es domāju, tas turpinās veidoties, ir tomēr šīs kaut kādas aktīvās lokālās kopienas, kur līdzīgs piesaist līdzīgi un notiek kaut kā. Viņas ir ļoti daudzveidīgas. Un un šī daudzveidība, viņa īstenībā ir okay. Jo man liekas, ka tas, kas būtu forši, ja būtu arī tāda daudzveidība, kuras līdzās pastāv harmoniski, un brīvi, un kurā tiek respektēt mūsu katru brīvību arī individuālā. Un kas ir tāda vide, kas to varētu veidot, man ir grūti pateikt. Un es domāju, ka būs šajā daudzveidībā gan šie traktori, kas ars laukus, un darbi es ceru, ka to miglošanu mēs sāksim ar to precizitāti un samazināsim apmiglojumu daudzumu. Un varbūt vienā dienā mēs tam var sapratīsim, ka bez tā arī var iztikt. Un ļoti daudz lietas mums nāksies atmācīties. Vienkārši tas, kas ir šeit, tas aizies projām. Un ienāks kaut kas jauns, ko mēs pat īsti nenojaušam. Šobrīd nevaram pateikt, kas būs tie jaunie kaut kādi dzīves principi un saimniekošanas metodas un tam līdzīgi. Jo mēs runājam no šīs dienas zināmā, un mums ir ļoti grūti no šīs dienas zināmā īstenībā uzmodelēt. Es abrīnoju tos zinātnieks institūtos un pētnieks, kas spēja kaut kādā veidā modelēt nākotni. Ir kaut kādi kolektīvie principi, kas parāda to modalitāti kaut kādu, kurā tā virzība varētu notikt vai attīstība, vai tieši otrādi neattīstība. bet es gribētu teikt, ka mēs cilvēki esam ļoti vareni savā spējā mainīt šo modalitāti. Un tas ir mūsu katra atbildība, mūsu katra individuālais darbs ar sevi un ar to, kas mums ir apkārt. Tā kā, Ainār, tu jau ieskicēji, es, tad mana ģimene, tad mana sēta, mans ciems, mana kopiena, mans reģions, jā, un Latvija un visa pasaule. Un tas, ko mēs darām, mēs līdzīgi domājošie vidzemes pusē, un forši, ka mēs visi esam vidzemnieki, kā mēs te kostējam. Jūs kurzē? Es atvainojos. Mēs mēģinām vienoties un radīt gan no apakšas, gan arī mums šobrīd ir ļoti smuki arī, nu es neteiktu, ka tā ir pati augša, bet tā ir šī reģionālā rajona novada līmeņa vadība,
Un šie cilvēki, mēs sākam virzīties uz kaut kādu tādu kopīgu dzīves telpas ietvaru, kurā tiek ņemt vērā visas intereses, arī konvencionāli. Es vienkārši gribu teikt, ka visiem ir vieta būt. Un tad mēs tas mūsu eksperiments pa lielam, jeb šis projekts būs par to, vai mēs spēsim kaut kādā mērā nodefinēt šo vidi, vienotā kaut kādā, moderni teikts, frameworkā vai ietvarā, kā mēs katrs dzīvojam, sākot no maisaimniecībām, beidzot ar pašvaldībām, iekļaujot uzņēmējs, lauksaimnieks un tam līdzīgi. Vai tas izdosies, es nezinu, bet darbs ir sācies, Cēs, Novads, Ines, Soja, Marko, paldies, ir uzņēmusies tādu virsvadību, Valmiera ir pievienojusies, Sigulda ir pievienojusies. Tas ir tāds tīri praktiski beigās, kas tad īsti notiek. Jā, un šis bio-GNP vai šis bioloģiskais reģions tikai nevajag pārprast. Tas nenozīmē tikai bioloģiskā lauksaimniecība, tas nozīmē līdzsvarota saimniekošana, harmoniski atbilstoši šodienai. Tas jau notiek. Kā viss, paldies. Paldies, burvīgi. Burvīgi, Edgar. Un pirms es došu vārdu Indriķim, kas pārstāv vienu no labajiem piemēriem Cēsis, ja, un teiksim, arī es pieļauju, ka Smilteni tālāk. Es vispār gribētu atzīmēt, ka es vispār neesmu redzējis nevienu novadu vadību pagaidām, kas nesaprast to, ko mēs šeit runājam. Es nezinu, kur ir tā problēma, ja? Kāpēc mēs runājam, ka augši kaut kāds mistisks. Tals domē, tieši tas pats stāsts, atbrauc pie mums, atbrauc pie pārējiem, kā mēs varam jums palīdzēt. Problēma ir cilvēkos sanāk kopā un nāk tas pats Ventspils novada doma, jā. Es pieļauju Cēsis, Smilteni visur. Mīļie, mums ir jāsāk ļoti aktīvākiem un jāiet pie savām pašvaldībām un ciemām kopā un jāsaka, mēs esam gatavi, ko mēs gribam darīt. Jā. Tā kā, Indriķi, varbūt tavu pieredzi arī, kā tu redzi šo turpmāko attīstību, bet arī kā varētu šo procesu veicināt? Jā, paldies, Enāri. Iesākumā man arī jāpiekrīt līdzīgi, kā šodien daudz ir teikuši par to, ka 50. Gads tas ir tiešām LR-atā tālu un ir ļoti grūti kaut ko noprognozēt. Man neviļas nāk prātā, man viena no mīļākajām bērnības filmām Back to the Future, kas ir atpakaļ nākotnē, kas notiek 85. Gadā un tur ir tā triloģija, kuras izžets 30 gadus atpakaļ, 30 gadus uz priekšu. Un uz priekšu bija 85. Gada izpratne par 2015. Gadu, kad mašīnas lido. Un vēl viss kaut kas notiek, un tas 15. Gads pienāca, un mēs redzam, ka viss ir savādāk. Labi, tas varbūt tādai mazai humoristiskai atkāpē, bet pēc būtības tiešām ir grūti prognozēt to, kas būs uz priekšu. Bet tā kā tu, Aināri, teici, ka mums ir jāraugās uz šo visu, ko mēs paši varam, un kā mēs to redzam, un ko mēs sagaidām. Un es domāju, tādā 30 gadu perspektīvā mēs tiešām varam arī varbūt caur tādu idealistisko prizmu un varbūt tādiem sapņiem paraudzīties. Un es noteikti šo ideālo lauku telpu redzu tādu, kurā dzīvo pārticis cilvēks, kurš laukos ir spējīgs pelnīt. Šis cilvēks izvēlējies ir dzīvot laukos, tāpēc, ka viņam ir tā ekskluzīvā iespēja paņemt laukus, jo tie viņam šķiet labāk, nevis piespieda kārtā. Un faktiski arī tas laucinieka status, jeb laukos dzīvojušā cilvēka status sabiedrībā ir pavisam savādāks, kā tas ir šobrīd, ka kādreiz varbūt pilsētnieki pat smējās par laucniekiem kā lauķiem, tajā brīdī nekas tāds vairs nav. Bet lai tas tā notiktu, un tur es domāju arī, tīri varbūt arī no manas pieredzes pašvaldības darbā, pirms tam vadot, pirms Lielās Cēs pašvaldības darba, vadot Vecpiebalgas, salīdzinoši nelielu pašvaldību, es teiktu tā, ka tur ir ļoti būtisks detaļas, kas un ar ko ir jāsāk, un arī ar ko mēs faktiski Vecpiebalgā sākām – izglītība. Un ko nozīmē šī gadījumā izglītība? Tas ir tīri no pašvaldības pozīcijām, no iedzīvotāju interesēm. Tā ir izglītības kvalitāte, sākot no bērnu dārziem, turpinot ar sākumskolu, pamatskolu. Tajā brīdī, ja ir kvalitatīvs šis process nodrošināts, tajā brīdī tu var piesaistīt iedzīvotājs laukiem. Un īpaši šādā situācijā, kad daudz iemācījušies strādāt attālināti. Nav runa tikai par klasiskajiem laukiedzīvotājiem, kas nodarbojas ar zemkopību, mežkopību. Bet arī, kas var strādāt attālināti, viņiem tas ir ļoti, ļoti būtiski. Es gribētu teikt, būtiski arī paraugoties perspektīvē, audzinot jauno paaudzi, jo par lauciniekiem šī vārda vislabākajā nozīmē, tātad radot to izpratni par pēctecību kā tādu un galu galā arī nodrošinot šo cilvēku resursu, kurš dzīvos laukos, kas mums nākotnē būs ļoti vajadzīgs. Protams, tam visam paralēli mūsu digitālā attīstība, inovācijas, tehnoloģijas, pakalpojumu pieejamība,
nu, šeit mums būtu grūti prognozēt tā līkne digitālajiem procesiem, ir tā geometriskā progresija ir vaiprātīga beidzamajos gados. Kas būs 50. Gadā vai būs tagad ir 5G, tad būs varbūt 100G un vispār kāda būs šī situācija. Nu, tās ir milzīgas, teiksim, tādas attīstības iespējas un arī potenciāls dzīvei ārpus pilsētām. Bet kas man liekas ir pats svarīgākais šajā situācijā, arī valstī ir jāpieņem savs redzējums, jānosprauž mērķis par to, ka mēs attīstam savu lauku telpu. Kāpēc es saku, ka tas ir jādara? Tādēļ, ka dzīve pilsētām, un to arī pētnieki pirms tam pieminēja, un tas ir fakts, ka faktiski visa koncentrācija notiek dabiskā veidā pilsētām. Ekonomiskie procesi ir tuvāk pilsētām. Pilsētas nekādā veidā šeit nav jāstimulē. Mums jāstimulē, vai arī, teiksim, valsts politika jāveido tādā veidā, lai cilvēki būtu interesēti dzīvojot laukos. Caur dažādām reformām. Tā skaitā arī domājot par laukskolu saglabāšanu. Tā skaitā, protams, arī administratīva teritoriālā reforma noteikti ir viens no tiem instrumentiem un tā tālāk un tā joprojām. Tas varbūt iesākumā. Jā. Nu, ļoti labi iesākumā. Pirms es dodu vārdu Gintam, kā nākamajam pašvaldību pieredzējušam cilvēkam un praktiķim, jā. Mazliet es aicinātu arī pastīties, kā jūs redzat to pārēju uz to 2050, to tieši tajā, kad tāds sajūta, ka visi pašvaldības zina, kā vajag, visi eksperti zina, kā vajag, mēs visi zina, kā vajag. Klau, es tā kā nesaprotu, a kāpēc mēs esam, atvienos tur, kur mēs esam, tad mēs runājam pirms tam, ko nozīmē demokrātos, tautas vara, iepriekšējā runātāja to atgādināja, mums ministrs deva pilnvars to, teiksim, ir vēlēšanas, nu varbūt bezot saņemamies, aizējam, izlasam, par ko vispār balsot, nu ja nav, nu labi, nu nezinu, metam tukšs aploks, bet sākam saprast, ka mūsu vietā neviens neizdarīs to. Un, teiksim, pamodelēsim vēl tālāk pēc tam, ka paies pirmais rauns, ja, bet es domāju, ka mums viss ir labi, ir tikai jāsāk to apzināties. Gint, Smiltē, nu, fantastisks novads, vai ne? Kā jums iet ar šo, un tu tur patās joprojām esi, lai arī varbūt ne, nu, bet tu dzīvo tur pat, es tā saprotu. Nu, tā, tad tev ir pieredze labiem, jo esi gan pašvaldība pats līdzdarbojies, gan tagad jau. Jā, labdien visiem. Nu, tā tēma, ko mēs šobrīd faktiski mēģinām pavirzīt priekšu parunāt, saprast, ir tā kā Valters iedeva vienu virzienu, tad Ainārs ar Edgaru tā kā izklausījās uzreiz, varbūt tā kā mazliet sapīpējušies. Un tad Indriķis tā kā iezīmē to tādu, nu, to esību, kur tad apmēram mēs šobrīd atrodamies un kāda tā talpa mums apkārt ir. Tad es to gribētu turpināt ar to, ka tā šeit, ka nekas dzīvē nav tik patstāvīgs kā pārmaiņas. Ja, un tas ir numur viens, kam mums būtu jābūt visiem gataviem, jo gan turpinot tēmu par tehnoloģiju izaugsmi, par to attīstību, cik gadsimts mēs braucām ar zirgiem, vispār kā tā, cik gadu simti gāja. Mēs šobrīd braucam ar automašīnām, pārvietojamies, kuras tiek nobarotas ar baterijām vai ar ūdeņradi vai vēlmes. Jau pēc šiem 30 gadiem noteikti pat ir grūti iedomāties, kas būs tas enerģijas avots, jā, šādiem transportiem. Tajā pat laikā mēs ļoti labi esam aizmirstuši, ko nozīmē bērnībā stāvēt vecākiem līdzās desu rindā. Un ļoti labi, ka mums nav jāstāv tādā rindā vairs, un mums šobrīd ir pilni plaukt, un mēs varam ieiet un iegādāties to, ko mēs vēlamies. Un tad ir kaut kādas lietas, kuras pa dzīvi ir katram svarīgas, un tas ir tas, ko vairāk Ainārs ar Edgaru mēģināja iezīmēt, tā dzīves telpa ap mums pašiem, mūsu pašu kaut kādu iekšējā harmoniju. Un es arī ļoti apņēmīgi gāju studēt reģionālu attīstību. Man izdevās 10 gadus strādāt pašvaldībā tieši tā kā pielietot tās prasmes un ko mēs spējam izdarīt, lai kaut kādā reģionālā, lokālā līmenī kaut ko izdarītu, attīstītu. Un 20. Gada 2. jūlijā Latvija apstiprināja Nacionālo attīstības plānu. Kādus 2 gadus pirms tam bija ļoti kaislīgas diskusijas par to, vai nacionālais plāns būtu jāvirza uz urbanizāciju vai tomēr uz lauku teritoriju attīstību. Jo tas, uz ko mēs kopumā iezīmējam mūsu valsts plānus, pasaules plānus, mēs jau tajā virzienā pēc tam arī dodamies. Un mēs varam iet pret straumi, un mēs varam iet pa straumi.
mēs izvēlējāmies ar pastraumi, iezīmējot Nacionālā attīstības plānā, kad Latvija arī būs urbanizācija. Un mēs iezīmējām Igaunijas pierobežu, Baltkrievijas, Lietuvas šīs malas, iezīmējām mazliet tādas tumšākas. Tur iedzīvotāju skaits būtiski kritīsies, un loģiski, ka tam arī pakārtojas pēc tam rīcības, investīciju programmas un vispārējais. Un tad atnāca Covid. Jā. Un Covid, nu, neviens viņu nebija gaidījis. Un tas bija kaut kas tāds, ko visticamāk mums bija grūti nojaust un paredzēt. Bet šodien strādājot man atkrituma apsaimniekošanā no Saulkrastiem līdz Baltinavai teritorijā, es pilnīgi droši varu pateikt pēc noslēgto līgumu skaita, kāds ir pieaugums iedzīvotājiem uz lauku teritorijām. Un Vecpiebalga bija pirmā vieta, kur uzreiz sāka parādīties Covid ietekmē, noslēgto līgumu apjomu pieaugums. Acīm redzot tās ainaviskās vietas, kas cilvēki izvēlas šo dzīves telpu patīkamu sev apkārt, un Vecpiebalga ar savām ainavām, ar saviem stāstiem, ar savām viencētām, bija tas pirmais magnēts. Un, manuprāt, šis vēl nav, absolūti nav pienācis gals šai migrācijai. Es ar nepacietību gaidu datus pa Latvijas iekšējo migrāciju, attiecībā, kas noticis ir ar Rīgu, kas noticis ir ar Pierīgu un kas veidojas šobrīd ar reģioniem. Ar deklarēto iedzīvotāju skaitu un ar faktisko iedzīvotāju skaitu, jo mēs strādājot ar atkritumu apsaimniekošanu jūtam faktisko iedzīvotāju skaitu, jo likums nosaka katram iesaistīties atkritumu apsaimniekošanā. Vēl tāda tendence, tas, ko ļoti labi šobrīd var redzēt, kā sabiedrība dzīvo. Pēc tā, ko viņi pērk, ko viņi lieto, un tas princips, ko arī nāks reiz no reizes katrā diskusijā teikt, ka šobrīd mēs dzīvojam ļoti vienkārši. Nopērkam, izlietojam un izmetam. Un šķietam mēs ejam tālāk un domājam, ka tā nav mūsu problēma. Nu, izmetām. Jā. Un tas ir tas Edgar minētais kalns, kur mēs aiz sevis atstājam iespējams virzoties bedris uz bedri. Un tā niedarbība, kuru mēs esam raduši ar šo vieglo veidu dzīvojot, viņa ir bīstama. Un skaidrs, ka mums ir jābūt pietiekam gudriem, lai mēs viņu šobrīd mainītu. Un te jautājums, kāpēc man strādāt atkrituma apsaimniekošanā, kas tiešā veidā saņem kaut kādu finansējumu no samaksātajiem maksām, un mums ir poligons, kur atnāk visi šie te atkritumi, un kur man vispār tādu vārdu mutē var būt teikt, ka tagad vajadzētu kaut ko mazināt. Ja? Tieši pretēji, tā virzībai tam, uz ko mums ir jāiet, ir uz iekšēju pārstrādi šiem materiāliem, uz to, ka mēs radam šo pievienoto vērtību Latvijā, neaizvedam projām un neievedam Latvijā atkritumus, kurus citas no citas valsts vēlas atbrīvoties, bet ir gatavs samaksāt par viņiem vairāk. Mēs ievedam RDF, SRF materiālu 2-3 reizes vairāk Latvijā nekā mēs kopumā šeit saražojam. Un par mūsu materiālu mēs viņu noguldam atkritumu kalnā un samaksājam dabas resursu nodokli. Neiegūstam ne enerģiju, ne pārstu, neko. Un tās ir milzīgas muļķības. Tas, ko mēs izdarām, mēs to varam mainīt, un tur nav vajadzīgi gadsimti vai tur nav vajadzīgs 30. Gads, lai mēs to izmainītu. To mēs varam izdarīt straujāk, apzinoties to problēmu. Vēl varbūt iezīmējot, ja jau es ticu pie tā vārda, tad, un tur man apsēdies esmu virucī, tad un jāmēģina ir šīs lietas sabalansēt. Tas, ko gribās pateikt, ka pie laukiem, pie teritorijas, pie apdzīvotības mēs, man liekas, patiesi dzīvojam ļoti skaistā valstī. Mums ir mežainība, mums ir šis rudens krāšņums, kur šodien arī pārbraucot no Smiltenes līdz Ozolniekiem, nu, tu redzi, kā daba iekrāsojas. Un tās ir tās unikālās vērtības, domāju, kuras pieaugs. Jo dzīvē ļoti daudz, kas, ja mēs palasam, paskatāmies, notiek tā apļveida vai spirāla veidē. Un ja mēs esam nonākuši šobrīd tajā, vai bijām nonākuši tajā posmā, ka mēs bijām kā izteikti patērētāji, un bijām nonākuši milzīgā šobrīd digitālajā laikmetā, tad noteikti nākamajos 30 gados es teiktu, kad mēs
nonāksim līdz brīdim, kad mēs gribēsim būt telpā bez pārklājuma, bez zonas. Mēs gribēsim un novērtēsim un cienīsim izslēgtus telefonus, jo tajā brīdī visticamāk mums būs patiesa sarunas. Mēs daudz vairāk noteikti pratīsim tos darbus, ko mēs darīsim. Mēs pratīsim viņus darīt ātrāk un efektīvāk, izmantojot tehnoloģijas. Bet tāpat laikā viņus ļoti labi balansējot ar savu laiku, ar savu, cienot savu laiku, izmantojot to pavisam, pavisam savādāk. Jo šobrīd mēs skrienam, šobrīd mēs laiku ķeram, un aprunājoties ar aktīviem cilvēkiem, ik vienam pietrūks kādas 2-3 stundas diennaktī, nedēļā vienu dienu, un mēs viņu nespējam noķert. Jo mēs tās tehnoloģijas esam šobrīd mācamies viņus lietot, kamēr mēs viņus mācamies, mēs visu laiku no viņām netiekam nekur prom. Ne tas ir vakars, ne brīvdienas, mums viņus visu laiku ir līdzās. Tas mums notiek apniks. Burvīgi. Es nezinu, ko tu pīpē, bet kaut ko baigi labi. kaut ko labāk, ko mēs arī redzam. Bet, joki, bet, mīļie, tā notiek, jebkura vizualizācija un manifestācija, un tas nav nekāds ezotērika. Tas ir vienkārši, tu brokastīs nevar uzcet omleti, ja tu neizdomā, ko tu gribi. Tad nāk olas, tad nāk pāna, tad nāk enerģija. Tu nevar vienkārši skriet pa virtuvi, paņemt kaut ko un būs omlete. Ne, tāds nestrādā. Ja? Tā kā, nu, to var darīt skārbi, to var darīt kaut kā, bet tas ir jādara. Un Andrej, tādu tiltiņu pārmetot uz tevi, Gins teica, ka nu, neviens negaidīja Covid. Nu, es nepiekrītu. Nu, godīgi sakot, es viņu intuitīvi gaidīju jau pēdējos 5 gadus. Jo, ja godīgi bija, nu ir skaidrs, ka tāds vaiprāts, kas pasaulē notika, ir vai nu liels karš, vai nu, tiksim, kaut kāda kārtīga, kā tiksim, dabas katastrofa globāla vai kaut kas, vai pandēmija. Ja? Godīgi sakot, uz Covid ir maigākais variants, nekāds mērs nebija. Ja? Bet zemeslodē bišķi norātos topkrāni. Ja? Un Andrej, tas jautājums tev, mums visiem kopā ir jāiemācās sarunāties. Bet tajā skaitā, es domāju, ka ļoti svarīgi ir iemācīties sarunāties arī ar tiem, kas ir tā saucamie dabas advokāti. Ja? Mēs visi esam daba. Mēs esam daba. Nav tāda daba, kas mums ir jāaizstāv. Mēs esam daba. Bet kaut kā tur dīvainā veidā sanāk, kad ir pretnotestījumi, konvencionālie, bioloģiskie, tur nezinu, tur cilvēki, kas saka, daba tur kaut ko un zaļais fašismas un Eiropa maksā dabai, jā, un tie tur saprot, birokrāti kaut kādi, jā. Kā tu uz to skaties? Tu tāds mierīgs līdzsvaros skatiens. Nu, tad saka, tu saprot, ka tikai šitas vispāries. Cilvēki iztrakosies, jā. Lāc tev. Oh. Nu, es droši vien pievienošos to klubiņam, kas nezin, kas būs 50. Gadā. Un, nu, ir droši vien jābūt ļoti uzmanīgam ar tām savām vēlmēm, jo tas, ko es savā dzīvē esmu piedzīvojis, ka ļoti bieži viņas mēdz piepildīties. Tas tā, mīkstais ievads. Bet, ja nedaudz nopietnāk, tad, nu, arī Latvijas dabas fonds esam pasūtījuši daudz un dažādas aptaujas, kuras saka, ka Latvijas iedzīvotājiem daba ir svarīga. Arī te parādījās gan LKC veiktajā aptaujā, gan arī šodienas Ekspress aptaujā, ka daba un vide ir tajā sarakstā augšgalā. Un, nu, tas, protams, mani personīgi priecē, un tas arī ir tas, kāpēc Latvijas dabas fonds cenšas un darbojas un darām tās lietas, kuras mēs darām. Bet, nu, diezgan drūma ir tā situācija, ja mēs sākam skatīties uz saviem zinātniskiem datiem, jo tur, diemžēl, nu, pilnā veidā piepildās tas scenārijs, ka lietas notiek tā, kā viņas ir notikušas, un tas dabiskajai dabai, ja tā dīkst teikt, nebūt nav nācis par labu. Piemēram, kaut vai situācija ar dabiskajiem zālājiem, aizsargājumiem zālāju biotopiem, kur laika posmā no 2017. Līdz 2021. Gadam mēs esam pazaudējuši 7%. Un tur ir jāsaprot tas, ka mēs viņus varam iznīcināt ļoti ātri, abūvēt, uzart, apstādīt ar mežu, varbūt apstādīšanas gadījumā vēl tur tas atgūšanās laiks ir nedaudz īsāks, bet ja viņš ir abūvēts vai uzārts,
Nu, tad droši vien ir vietā runāt par 50. gadu, kad mēs tajā platībā atkal redzēsim šo dabisko zālāju. Un līdz ar to nu, tad tas mans skatījums uz nu, dabas daudzveidības vērtībām Latvijā ir tāds, ka es ceru, ka līdz 50. gadam mēs būsim beiguši iznīcināt dabisko dabu un ka mēs tomēr no tās bedres būsim sākuši nedaudz līst ārā, jo nu, tā līdzinēja attīstība ir katastrofāla un arī nu, tas tuvāko gadu skatījums ir diezgan drūms, nu, kaut vai ja paskatāmies to, ko zemkopības ministri ir ieplānojuši strateģiskajā plānā līdz 27. gadam, nu tad jā. No vienas puses Nacionālās apvietības programmā vai viņa moto ir rakstīts, ka daba ir vērtība. No otras puses kompensācijas meža īpašniekiem par saimnieciskās darbības ierobežojumiem ir paredzētas tikai 3 no 5 programmas gadiem. Nu tad vai vajag vēl kādu piemēru, ka ir slikti un būs vēl sliktāk. Piedodiet, es kaut kā tādos publiskos pasākumos esmu tāds drums runātājs, bet pagaidām... Jā, ir atsevišķas pozitīvas un labas lietas, bet tās nekādā veidā nespēja atsvert to negatīvo inerci. Par to dialogu, nu mēģinam jau runāt, bet ja melns ir melns, nu tad mēs nevaram teikt, ka tas ir nu, tumši balts. Nu, ja viņš ir melns, tad ir melns, un ja ir iznīcināts, tad ir, nu, ja ir beigts, tad ir. Nu, vecais salīdzinājums un sakām vārds par to indiāņu zirgu, vai ne? Nu, ja tas zirgs ir beigts, tad kāp nost un meklē nākamo, nevis tur, nezini, jaunas iemaukts, nopērts, vai tur sapina bizītes krēpēs un astītē, nu tur nekas nebūs. Un tas ir tas, nu, ko ar politikām, kas ietekmē dabas daudzveidību, mēs vēl joprojām kāpjam uz tiem pašiem grābekļiem, un tas rezultāts, galīgi nekāds pārsteigums nav, ir tieši tāds kāds iepriekšējs. Paldies, bet lai nebūtu tāds pesimisms, jo visur jau vajadzīgs līdzsvars, tad es tevis nākārais Dāvids, kas, manuprāt, būs pilnīgi pretēji. Es nezinu, viņš sapīpējies vai nē, bet tur optimismas noteikti strāvos. Ja? Un tad es pēc tam iedošu savu konklūzanu, un tad iesam nākamajā aplī. Dāvid. Jā, nākot šo diskusiju ar Ozolnieku ezeru vienā pusē un Priežmežu otrā pusē, es sacerēju tādu dzejoli, kas ļoti spilgti apraksta to manu vīziju par to, kāda būs Latvijas lauku telpa 2050. gadā. Autonomi un ilgtspējīgi eko ciemati, infrastruktūra ar aprites ekonomiku, tīkls ar pašpietiekamām komunām, sinerģija starp cilvēku, būvi un dabu, energoresursu neatkarība visā valstī, veselīgs ēdiens un labiekārtota vide, zaļā turisma un rekreācijas meka, svaigs gaiss, tīrs ūdens un harmonija, brīva, laimīga, stipra un vienota tauta. Tā es redzu Latvijas lauku telpu 2050. gadā, jo mēs varam radīt zaļo koridoru kaimiņu valstu attīstītājiem, mēs varam sekot Dānijas piemēram un izbūvēt vēja parkus Baltijas jūrā, mēs varam sadarboties ar Skandināvu valstīm ostu attīstīšanā piekrastes zonās, mēs varam radīt konkurētspējīgas iespējas šajā digitalizācijas un transformācijas laikā, mēs varam izbūvēt 15 minūšu eko ciematus, kas ir pašpietiekami, un mēs varam smelties iedvesmu no biofīlijas, bioģeometrijas un ekosistēmas prototipiem visā pasaulē. Lai top! Lai top, Dāvid! Es gribētu teikt tā, mīļie, viņš nav vienīgais šāds. Viņš ir apvienojis jau 40 līdzīgi domājošos. Nākamajā tikšanās reizē neminēsim, ar kur politiskā spēka pārstāv šodien pirms vēlēšanām, būs jau 400. Viņš ir tas, kas atjauno ticību jaunatnē. Tur ir kvanta kompi, bet viņi grib dzīvot pie dabas, un tu šobrīd neizstāstīji to stāstu. Lai piedod veci domājošie, un tam nav sakars ar gadu skaitu, ja? Bet mēs tiešām nezinām, kāds būs 2050. Bet atceramies, ka mēs nezinām, vai mēs rīt no gultas izkāpsim. Kurš ir teicis, ka jūs šonakt nenomirsiet kāds no jums? Kas tā par tādu ticību kaut kam? Ja? Nothing is for granted, mēs neko nezinām. Ja? Bet tas, ko mēs zinām, kādā ideālā valstī es gribu dzīvot? Es nevaru saprast, kā atbild uz kādā valstī gribu dzīvot. Tā, kas tur ražo, to... Kāds sakars? Ko tu sagaidi no šīs valsts? Dāvi, tu precīzi noraksturoji. T
Tas ir iespējams. Latvija ir tik maza valsts. Mēs varam izdarīt 10 gadu laikā, ko mēs gribam, kur ne vēl 50. Vienkārši, acīm redzot, kā mēs pirms tam runājam, ir evolūcija. Bija jāaiziet šim. Latvija ir izgājusi īsā laikā, 30 gados. Mēs esam izcīnījuši neatkarību. Mēs esam ar bandītiem tikuši galā. Atcerieties, ka es sāks atvainojos, mums uz ielām cilvēks šāvi. Ja? Un cilvēki negāja uzņēmē darbībā, jo bija bande. Tad nāca Čevers, tad nāca Zīgaris ar banādiem, tad nāca Rekš ar jauniem laikiem, tad nāca Šķēla un Tautas partijas. Un cita normāliem lozungiem. Ja? Oligars viņš tagad izrādās. Ja? Toreiz trīs bērni ģimenei, kas tur slikts? Ja? Vismaz vietējais kapitāls kaut ko. Un tagad nāk liberālisms, nu, un tagad mēs esam kaut kur, kur mēs esam tālāk. Ja? Jautājums, kur mēs katrs iesim tālāk? Kur Dāvids ies tālāk? Kur Edgars? Kur es? Kur jūs? Ja? Sākam katrs ar sevi, un tad jau valsts būs kārtībā. Bet tagad vienalga jūs skatieties, kurš pirmais es gribētu iedot, jo mums arī skatītājs raksta, ka mēs diskutējam augstos plauktos un nav konstruktivitātes. Ja? Vai kaut kā nav pie zemes? Pie zemes, pavisam vienkārši. Es arī braucu ar savu mašīnu, teiksim, no Mazirbas uz Rīgu, uz Vecpiebalgu un vēl kaut kur. Nu, ko es redzu? Ceļi mums ir diezgan labā stāvoklī, būsim godīgi, es atvainojos, nav nekas traģisks, jā. Es pats braucu jaunā mašīnā, un man pretīm brauc tāds pašs. Man patīk Volvo, ja tas ir skandināvs šeit, blaks ražots un ar mazu dzinēju un viss normāli, jā. Bet, nu, okay, jā. Es arī strādāju, lai es to varētu atļauties. Es redzu labi izbūvētus viesunāmus. Protams, es ļoti labi saprotu, ka daļa pelēkajā ekonomikā, bet es ļoti labi saprotu, kāpēc, jā. Es vispār brīnos, ka kāds vispār maksā nodokļus pie tā, cik mēs atvainojies uzticamies savai valstī. 16% uzticās politiķiem un saimēm, mēdiem līdzīgi. Ja? Kā to panākt savādāk? Nu, vienkārši nostāties ar seju pret tautu un pateikt, mīļa, kā mēs jums varam palīdzēt? Un tas, starp citu, ir tas, ko Floridas gubernators Twitterā ierakstīja un uzspridzināja. Viņš prasīja, kā es jums varu palīdzēt? Tieši tik vienkārši, ja? Ja? Rekreācijas, turismas, fantastiski augs un plauks. Tas, ko tu saki par dabu, neviens nebrauks uz Latviju, ja mēs to savu dabu sačakarēsim. Mūsu vērtība ir tas, ka mums ir daudz vietas. Ierēģi pārmet, ka es demonizēju ierēģiņus kāds no skatītājiem. Nē, tieši otrādi, mums ir ierēģi fantastiski, bet viņi dar to, ko viņiem liek. Ja viņus, piemēram, lijā, turismu veicināšana, ja? Uztaisam programmu katrā īpašumā. Man pašam ir Kalnēnā 17 hektāru, ko es vēl neesmu izvēlējis. Nu, vecam tēm stāv, tur zin kā daudziem tas stāsts, ja. Man piezvanīja, klausies, tu esi gatavs pie sevi uzlikt 4 viesmājas, ja. 40 000 uzbūvēt, man pašam pieredze ir, tur, un mēs tam apsaimniekosim. Un mēs tur izmitināsim turistus pie tevis, jo blakus viens zemnieks saka, bet man vajag kur audzēt, ja. Es gribu vien ekoloģisko saimniecību. Es domāju, mēs esam paraugs saimniecība. Valsts aģentūras ierēģi, profesionāli un tiešām visu cieņu. Mums ir daudz profesionāli ierēģi. Strādā, palīdz, rada naudu, rada enerģiju. Nauda ir vajadzīga, nauda ir enerģijas plūsma. Ja kaut kas saka, ka ir iespējams kaut kā nesadzīvot, nu, ekonomika un ekoloģija vienmēr ir jāsalaulā. Tas ir teiciens, ko viens no mūsu guru, kas tev pasauli glābi, saka, ekoloģija nevar pretnostatīt ekonomikai. Ekoloģija vienmēr zaudēs. Bet ja skatās kopā un šī normāla, zaļā, dabiskā, ir iespējama. Tā kā ņemiet pirmais mikrofonu, kurš grib, ja, bet sākam pamodelēt no tā, kas jau ir. Tur nevajag miljonus. Jūs paši to labi ziniet, bet es pieļauju, ka cilvēki zaudēšu ticību. Ka viņi zaudēšu ticību pārmaiņa, bet tās pārmaiņas jau ir notikušas. Vienkārši jāierauk, ka īstenībā tā jaunā realitāte jā, ir paralēli. Viņi jau paralēli ir radīta. Vienkārši jāatver acis un jāsaka, lai top visiem. Nu, Dāvid, tu pirmais. Manuprāt, ir jāsāk risināt vienu problēmu, kas ir radusies nekustamo īpašumu tirgu, kas ir nepietiekams piedāvājums tieši reģionos pie dabas ekskluzīvās skaistās vietās, kur varētu uzbūvēt pašpietiekamus ciematus, kas būtu daudz pieprasītāki un daudz skaistāki un daudz vēlamāk jaunām ģimenēm vai arī cilvēkiem, kas šobrīd dzīvo Rīgā, kur, teiksim, dzīvokļu cenas ir cilvēks pat daudzkārt lielāks nekā mājas, arī pat ar šīm būvniecības cenām izmaksas. Un mēs varētu veicināt un palīdzēt ne tikai vietējiem, bet arī kaimiņu valstu attīstītājiem nākt tirgu, izveidot, piemēram, to pašo zaļo koridoru, kas ir vienkārši nosacījumu un skaņošanas atvieglošanu attīstītājiem, un tādā veidā izbūvēt šīs labiekārtotās vides, ekskluzīvās vietās, kuras mums netrūks, mums ir šī 550 km robeža gar Baltijas jūru, un vienkārši radīt to piedāvājumu un pieprasījums atnāks. Es ticu, ka būs cilvēki, kas dzīvo skaistās, ekskluzīvās vidēs, un pēc tam vēl piekops ekoloģisku dzīvesveidu. Jā, droši vien, ka te jāatgriežās
Man liekas, ka tas bija Latvijas Bankas pārstāvs, kurš teica, ka šīs te klimata pārmaiņas ir jāsaprot, kā mēs to varam izmantot savā labā. Nevis pielāgoties, bet izmantot. Un droši vien, ka nu, to gudri un pareizi izdarot, mēs nu, varam arī saimniekot tādā veidā, lai palielinātu Latvijas dabas daudzveidību. Droši vien tas ir viens no tiem virzieniem, kur doties, bet nu, te atkal, nu, atgriežoties pie ierēģiņa tēmas, nu, ja nav politiskā uzstādījuma no ministra puses, tad nav ko vainot ierēģiņus. Tā kā gaidam vēlēšanas. Mēs darām tādas izvēles, lai nu, ja vide mums ir svarīga, lai būtu izmaiņas arī šajā jomā. Nu jā. Ginta un Indriķi, mazliet no šīs, teiksim, tās pašvaldību pieredzes. Nu, pašvaldība, jau tomēr ir valdība. Nu, godīgi sakot, nu, būsim korekti. Nu, katrās pašvaldībās tie cilvēki, kas vada, teiksim, tās domes, nu, viņi tāpat tās lielākā daļā ir, nu, varā pārstāvētās partijas. Nu, tad kur tas dialogs pa vidam pazūd, es nezinu, jā. Bet kā jūs redzat, ko vēl varētu darīt, lai nu, zinot, mēs nezinām, kāds 1. oktobrī, bet jūs zināt, ka pašvaldības vēl trīs gadus būs esošās, lai vēl ātrāk ievies to, kas jau īstenībā notiek. Tas, ko iepriekšējā minētāja teica par šo dzīves telpu un vidu un šiem ciematiem, tad nu, tam ir priekšnosacījums, ir jābūt darbam, ir jābūt darba vietai. Vai tā ir attālināta darba vieta un tu esi IT speciālists un tu to var strādāt no ciemata vai tev ir? Tūmā kaut kur, uz ko kur tu dodies, lai nopelnītu to iztiku. Un iespējams, ka savukārt, ko man līdzās kolēģi saka, tas, ka mēs esam aizgājuši tādā lielā apjomā darīt, tā kā, nu, nezinu, zāģē, cirs, tas smiltenu vienkārši kokapstrādes novads, lielākie kokapstrādes uzņēmumi smiltenes novadā. Un tad es domāju, nu kas varbūt ir tas, kas sekmē tās darba vietas, to pievienot to vērtību. Vairāk radītu, nevis caur apjomu, bet iespējams caur pievienotās vērtības celšanu, ka mēs nevis radām starpproduktus, nevis cenšamies radīt starpproduktus, bet cenšamies radīt vairāk gala produktus, jaunus produktu veidus, līdz ar to ir lielāka pievienotā vērtība, ir vairāk darba rokas nepieciešams, un kopumā nav šis masveidīgums, līdz ar to nav tik liela tā ietekme uz kopējo patēriņu, uz resursiem, un mēs panākam labāku rezultātu. Vēl droši vien, kad ir kaut kāda tādas lietas, jautājums sākumā bija par to ticību. Kāpēc mums ir pazudus ticību cilvēkiem, varbūt tur salīdzinoši mazi procenti uzticās saimai, uzticās, nu, jebkam. To jau mēs arī redzam ikdienā, kādreiz... Nezinu, vecēm tēvam jau vienkārši bijis ar savu kaimiņu vai ar kādu, ar ko vajadzēja vienoties, bija rokas piedirnas un paskatījās viens otram acīs, un tā bija viss vienošanās. Tas bija viss likums, kurš bieži vien bija ar daudz lielāku izpildes nodrošinājumu, nekā šobrīd tas ir ar banku vai apdrošināšanas kompāniju garantijām. Ja? Mēs esam aizgājuši absolūti tādā, piedodiet juristi, bet tādā juristu laikmetā. Katru mazāko lietu mēs gribam aprakstīt. Tas arī ir saistīts ar to, kāda mums iekšēji pašiem ir kaut kāda vēlme nepildīt kaut ko to, ko mēs esam apņēmušies. Un paši sevi dzenam tādā juristu jūgā dokumentu kalnos. Līdz ar to arī veidojās milzīgs administratīvais aparāts, kam tas viss tā dokumentu plūsma ir jāapstrādā, jāapkalpo, par kuru mēs, protams, esam dusmīgi. Un tas nav loģiski, ja? Nākamais pie ticības vēl. Nu, man izcils piemērs no darba, no zāla. Tātad mums ir arī zāla enerģija. Mēs no atkritumiem cūknējam biogāzi. No šīs biogāzes rodās siltums un elektrība. Ar siltumu mēs apkurinam esošās sēkas, kas mums ir reģionāla atkrituma apsaimniekošanas centrā. Un no elektrība mums paliek pāri elektrība. Likums savā laikā noteica obligāti, tātad obligātā iepirkuma komponente mums jākļūst par OIK saņēmējiem. Tātad mūsu meitas uzņēmuma zāle kļūp par šiem OIK saņēmējiem, jo to noteica likums. Nu labi, mēs esam kļuvuši. Nu un pēc tam tagad ir tā izeja atkal ārā. Un tā izeja ir
ir tieši tikpat obligāta kā tā ieiešana. Un tad tu tā nesaproti, nu labi, 5 gadus mēs bijām, mēs izpildījām, mums nav nekādu pārkāpumu aktu, mums nav nekas pārkāpts, mēs esam godprātīgi strādājuši, nodevuši tīklā to saražoto, tagad mums tas ir jāpamata. Nu, zinat, nu, ļoti labi, ka šobrīd Nord Poolē ir tik augsta cena, jo tā izeja, tad mums ir, nu, loģiska un nebūs jācieš tiem pakalpojumu saņēmējiem. Bet pretējā gadījumā drusku tā kā, kā varētu teikt, latviski tāds labs vārds būtu, apčakarāts, jā, nu nē, bet nu, būtu droši vien jāatrod piemērotāks vārds, lai pateikt tam, ka nu, pazūd tā ticamība tenī brīdī, ka vienā brīdī tev tā ir prasība, pēc gada tā prasība vairs nav, ir citi laiki un viss nav tā tiesiskā paļāvība tev vairs brīdī. Tas arī sabojā, tas daudz sabojā uzticamību. Jā, pirms Indriķim. Man joprojām ir tā neskaidrība tomēr, kā var būt, ka tik daudz cilvēku saprot, kā nevajag būt. Tagad greizos pogļu karaļvalsts. Visi to saprot, bet tā ir. Nu, miļie, nu, es jums pastāstīšu, kā tas normāli notiek. Nu, tā, kad ir demokrātija. Ja? Tad mēs katrs ejam, saorganizējamies un kaut vai tagad 1. oktobrī braucam autobusiem, nevis ko apmaksā kādu partiju, bet kopienas. Un tad vienojamies, ko mēs balsojam. Nu, ja jums ir savā, tur, teiksim, tā partija, tur labi strādā, vai jūs zinat cilvēku? Zinat, tad balsojat. Pēc 4 gadiem skatīsimies, tad varbūt jau būs jauna un progresīvāka veida, kā atsaukt, kā digitāli sekot līdzi, es esmu KPIs, ja, kā eksperti piedāvā modelēšanas politiku, tikai viņas menedžē, ja, pagaidām tas ir sapnis. Ja. Bet tā ideja, mēs visi redzam, kā vajag, mēs visi redzam, kā nevajag. Vienkārši turpinām darīt, kā nevajag. Indri. Jā, ļoti labi tu ieskicēji šo. Nav jau tā, ka ir nabaga sabiedrība un ir tikai sliktie politiķi vai kā tam līdzīgi. Patiesībā mēs visu laiku runājam par nemitīgo pārmaiņu laiku. Un loģiski tas ir ļoti dinamisks pārmaiņu laiks. Un, protams, arī sabiedrība ir jāiet līdz laikam. Un ļoti bieži mēs pirms tam arī ar Edgaru runājām arī teiksim, par kaut kādām niansēm un sabiedrībai ļoti grūti ir, teiksim tā, mainīties tādā ziņā, ka ļoti daudz cilvēku tomēr ir savā komforta zonā, un ja nāk kaut kas jauns, tad ir tas teiciens par veidzirnavām un aizsargvaļņiem, kad pūš pārmaiņu vēji, tad vieni būvē veidzirnavas, otri būvē aizsargvaļņas. Un man jau liekas, ka jo vairāk sabiedrībā būvēs šīs veidzirnavas, jo būs labāk. Tā, man liekas, ir fundamentāla problēma. Tas nekādā veidā nenozīmē, ka, teiksim, valsts varai, kas tomēr ir savā ziņā sabiedrības priekšstāv, un viņiem vajadzētu rādīt piemēru, arī nevajadzētu spert to soli pretīm, un šeit ļoti spilgti Gins arī to manu domu, ko es pirmajā aplī izteicu, Gins apliecināja precīzi ar Nacionālo attīstības plānu, kas ir tendēts uz urbanizāciju, uz centru attīstību, kas jau fundamentāli saknē ir absolūti nepareizi. Un tas būtu maināms nepareizi, tāpēc, ka tas ir dabisks process. Mums būtu tieši tāpēc jāstimulē tā mūsu lauktelpa, un tad būtu pavisam cita situācija. Un tas ir tas, ko valsts var mainīt, un tur pašvaldības savukārt kalpos kā ļoti būtisks instruments, kas var to realizēt. Kamēr valsts politika nav šim atbalstoša, pašvaldībām ir ļoti sarežģīti līdz galam īstenot šīs lietas, tāpēc, ka nemitīgi ir, nu, kaut vai tajā pašā izglītības jomā, ja izglītības ministrija nāk ar uzstādījumu, kad ir jābūt noteiktam skolēnu skaitam, tad ir pilnīgi skaidrs, ka reģionā laukos nekad tev kvantitāte nebūs tāda, kā tas ir centrā, kur koncentrējas cilvēki. Un šeit mēs nemaz nerunājam par kvalitāti. Un mēs nerunājam par kaut kādām ļoti mazām mākslīgām lauku skolām, kur varbūt ir, nezinu, 30 bērnu uz 9 klasēm. Protams, kad visas skolas nevarēs pastāvēt. Bet nedrīkst būt no augšas uzstādījums, kad mums tā kvantitāte ir tā, kā saka, prioritāte. Un tas ir ļoti būtiski, domājot par lauku telpas noturību nākotnē, par attīstību un par to, lai iedzīvotāji būtu interesēti šeit dzīvot, lai viņi justos komfortabli šodien, kas ir garants nākotnē. Jā, mazliet gribu reflektēt. Es mazliet vienmēr apbrīnoju, ka braucu cauri Pūlijai. Un tie mazie lauki, tās mazās tās šļokas tam zemes gabaliņiem, uz katru strādā kaut kāds traktorītis. Uz katru, un tajā pat laikā, kad mēs skatāmies kopējo tirgu, poļu ābola, šeku rekuri ir pie mums. Nu, viņi kaut kā spēja caur tām mazajām saimniecībām, mazajām lauku
Un, nu, viņi acīm redzot, veido kaut kādas kopienas, viņiem veidojas kaut kādi iekšēji tīri kaut kādām lietām. Mēs kaut kā, mums paliek brīva telpa, veidojas lielāki saimnieki ar jaudīgu tehniku. Mēs ejam vairāk kaut kā tādu šo ceļu. Tajā pat laikā, droši vien, ka tas ekonomiskais labums veidojas tai pamat saimniecības dzimtai, nu, kur ir nu, tie pārējie, kas ir strādnieki, tie mazāk. Nu, to, ko mēs redzam Polijā, kaut vai caurbraucot, mēs redzam, ka viņi tā kā spēju uz tās vienas hektāras saražot vairāk un nodrošināt to savu pamat ģimeni. Tā noteikti ir tāda interesanta pieredze. Man nav izdevies viņu dziļāk papētīt, bet labprāt kādreiz par to, nu, tā kā, nu, labs piemērs varētu būt. Nav tālu jāmeklē. Arī dienvidiem arī. Arī, jā. Tā kā mēs pamazām tuvojamies noslēgumam, tad man būs vēl arī, teiksim, divi no jums, tātad Valteram. Un Edgars varbūt uz noslēgumu, tad būs no skatītājiem apmēram, ko viņi te vērtē, jā. Bet, Valter, tu arī, teiksim, nu, pārstāv zemnieku saimu, un kā tu dzirdēji, te nav mērķis neko pretnostatīt. Te nav stāsts par konvencionālo versus bioloģisko. Jautājums ir, kā mēģināt visiem kopā saprast, kā var panākt to Polijas modeli, kā teiksim, viens vietējais, kas varbūt, teiksim, nu, es parunāšu pavisam mazu lietu, kas notiek, nu, pie mums lībiešu krastā. Nu, ziniet, mums lībieši ir ļoti lepni, jā, viņi neprasīs palīdzību nevienam, bet arī pašā laikā kādam, nu, saprot, tu viņiem piepalīdzi, viņi kombuču sāk taisīt un patirgot, jā, no kadeķīšiem kvēpeklīši, jā, tur šokolādē, kadeķi eļiņi, un viņi aiziet tas biznesiņš tikai ar Facebook. Iedomājieties, ja palīdzētu, un ja palīdzētu, teiksim, lielie zemnieki, kas ļoti atvainojas Latvijā, ir miljonāri. Ar viņiem visi kārtībā, ja? Bet ir tie mazie zemnieki, kuriem nebūs arī lielajiem laika nebūs labi, ja? Kā mēģināt jums savas zināšanas likt lietā un panākt, ka jūs saprotat, ka mēs visi esam kopā un ka zemnieku saime pārstāv nu visus zemniekus, ja? Mazos, lielos, bioloģiskos, konvencionālos, ja? Biteniekus tur, maizes cepējus, ja? Bet apvienoties. Valter, tev vēl tāds noslēguma kaut kas optimisms. Un tad... Nedaudz vēl pusminūte, burtiski gribēju pateikt, ka tā vīzija par 50. Gadu, ko Valters teica aptuveni pusstundu apakaļ, pasaka, Dievs, tas nav manas vēlmes par 50. Gadu, jo tas būtu diezgan pesimistiski persona, tas bija mans skatījums uz nākotni iziet no tā, redzot, kā šodien faktiski tas viss attīstās. Un ja man būtu poga, kuru nospiest, un tad... Teiksim, mēs pāriet uz tādu harmoniskāku, iekļaujošāku un stabilāku sistēmu, mēs noteikti to pogu nospiest. Bet atbildot par šo te pārējus Polijas modeli un dažādiem mazajiem nišu ražotājiem, pirmam kārtām Polijas modelis nav ļoti daudz mazu nišu saimniecību. Tur ir mazas saimniecības ar ārkārtīgi spēcīgu kooperāciju. Tur 4-5 hektāru ābolu ražotāji kopā izveido kooperatīvu, kurš 1000 hektāru ābeļdārzu apsaimnieko, un pats galvenais viņiem ir iekarots tirgus. Respektīvi, viņam tas tirgus ir bijis pēdējos 30, 40, 50 gadus, un viņam nav jāmeklē jauns noiets, ja mēs, teiksim, Latvijā izveido šādus te kooperatīvus ar milzīgi daudz ābeļdārziem. Mēs to varētu saražot, mums nav problēma, mums ir zināšanas, mums ir zeme, mums būtu arī strādnieki, mums viss būtu. Mums nebūtu vienkārši, kur tos ābolus slikt, jo, nu, ja kaut kāds triviāls piemērs, ja Polis 50 gadus viņus pārdod Lidlam, tad mēs tagad aiziesim pie Lidla, teiksim, rekur mūsu apbalda, bet viņš teiks, nu, mēs iepērkam no Poļa, viņš varbūt nedaudz lētāk var iedot, un zini kā, nu, meklē kaut kur citur, kur savas apbalda slikt. Nu, tas tā ļoti vulgāri atbildot, bet arī par to pašu kombučas piemēru, es pārējot, nav vispār problēma, es pilnībā atbalstu to, ka dažādi nišu produkti attīstās un viņiem būtu jāattīstās, jo, nu, labi, tie varbūt nav masveida produkti, kurus mēs tagad sāksim, nezinu, miljonos eiro eksportēt, bet ja tā viena ģimene var sevi uzturēt un vēl tur nodrošināt varbūt darba vietas vienam, diviem, trim darbiniekiem, tas skaisti. Problēma var rasties tad, kad mēs atveram vienu mazu ģimenes kombučas ražotni un pasakam, ka tā tagad ir Latvijas nākotne un visiem Latvijas ģimenēm, lielajiem vai mazajiem lauksaimniekiem un algi ir jāsāk ražot kombuču, jo tas, nu, vienkārši pēc objektīvās realitātes nav iespējams, tas nišas produkts un, nu, tas, ka tev tas sanāca un tev tas iet, tas ir labi, bet tas nenozīmē, ka tas no biznesa ies tāpat, ja Latvijā 20, 30, 40 ģimenes sāks ražot kombuču. Līdz ar to tur politiski visticamāk vajadzētu nodalīt, kas ir šīs te mazās, jaukās, foršās nišas lietas, ko mēs varam attīstīt, un kas ir šīs te lietas, kuras, nu, ir
jāražo vai ir iespējams ražot masveidā. Tur nevajag jaukt, nevajag pateikt, ka mēs tagad varam nu, vēl kaut kādu, nezinu, grauzdētus riekstiņus, salasīt mežā lazu riekstu, apgrauzēt un viņus tagad tirgot un nenormāli iet eksportā. Nu, visticamāk, tas tā nenotika. Bet nišveidā kaut kur mazās vietās, jā, perfekti. Paldies, Valter. Man ir prieks, ka mēs esam harmonijā. Tas ir īstenībā ļoti svarīgi, jo, nu, mīļa, mēs šo zemi apdzīvojam kopā. Nu, ja jūs bišķiņ saprastu, kam ir izdevīgi mūs savā starpā sanaidot, nu, tas nav mums izdevīgi. Mēs esam sanaidot pa visām jomām. Redz, skābarības tornīsā sliktie ierēģi, labie ir tur, tad tur konvencionālie sliktie, bioloģiskie sliktie, zaļie fašisti. Es pat nepieskaršos tādām lietām kā orientācija, ja, vai tur vēl tur transženderisms pasarga dievs. Ja. Mīļie, mēs mākam, un tur jau tā ticība pazūd, ka mēs nemākam rokas paspēc. Valter, man nav nekādu šaubu, ka zemnieki saimi gatavi līdzsadarboties, jo skaidrs, ka nišas produkti tieši tāpēc ir nišas produkti. Bet tās nišas atverās. Un tu esi jauns cilvēks, un šeit ir jauns cilvēks. Jūs saprotiet, ka aprite un ekonomika, un aprits ekonomika, viņš pits mainās. Tas, kas kādreiz bija maza niša, Latvijā mēs esam maza valsts. Mēs visu valsts varam būt niša. Ja visa Latvija būs zaļa, nu, pieņemsim šo briesmīgo vārdu bioloģis. 2050. Gadā, es domāju, lielākā daļa būs bioloģis 2050. Gadā, vienkārši kur nespruks, jā. Bet mums būs pievienotā vērtība visam, kas no šīs zemes nāk ārā, jebkuram produktam. Jo šobrīd, pieņemsim, Gundara Bērziņa, mēs runājām, visas pārtikas piedevas, kur ir zaļais sertifikāts virsū, nu, lai agro, viņam visām sastāvdaļām ir jābūt bioloģiski audzētāji. Tas, ko Gundars Skudariņš dara pie sevis, ko tad viņš dara? Viņš masveidā ražo, viņš attīst kūmelītes, liebas, visam būs vajadzīgs zaļais sertifikāts. Ja to dabūna vien kopiena, viens kantons Šveicē, ja, vai, teiksim, Latvijā, atkrīt veseli čupa ar papīriem. Un tad pašā laikā Eiropas fondi paredz iespējas līdzfinansēt saudzīgu, mierīgu pārēju, ja? Darīt to visu kopā, skatīties, kā iet. Un tad tās nišas, tāpēc jau ir nišas, ka viņas eksperimentē. Prototipu princips nav atcelts. Viens taisīs grauzdētos lazdu rieks, nu faini, nu tad netaisīs 10 viņu. Bet vienam tas aizies, otram tas aizies korporatīvu, krājaizdevu sabiedrības, korporēšanās, kopējais marketings, ja? Kopējais instruments. Lielie, kas ir uztaisījuši, lielas saimniecības, super! Palīdzam viņiem, ja? Jā, jūs skatieties, bet jums ir pieredze, un jūs redzat, ka viens atnāk pie tevis un pasaka, klau, bet es te zinu kā, mēs te 10 esam savākušies, mums te lasa driekus bērnu lasa, ziniet, diezgan daudz jau sanāka, davai uztaisam smukā packagingā uzliekam, sakat, nu, nesakiet nē, sakiet jā, es domāju, ka tas jau aizies automātiski, ja? Tā kā paldies par harmoniju tavā pēdējā uzrunā, un Edgar, nu, tas noslēguma vārds šai sesijai, tad es nolasīšu dažu, ko mums skatītājs saka, plus, mīnus, varbūt vēl kaut kas būs un tā. Kā tu redzi, tu tomēr esi, tu tā kautrīgi par sevīm pastāstīji, bet tu esi abas šīs pasaules izgājis, tu esi klasisks biznesa haizivs, tur, kas tur latnets, tur vispārējais, jā, tur nav dabūjis, jā, bums, uztaisīs tā kā pauzi. Un tagad tu ļauj, lai tā plūsma tevi pati ved, jā, Līgatas papīra fabrika, ir Greenfest, ir Sigild, jā, bet tu neesi pīpētājs, jā, tu esi darītājs, jā. Kā no tavas pustās conclusion? Tu redzi domstarpības tajā, ne. Ko mēs runājam? Es šeit neredzu vispār nekādas domstarpības, tas, ko es te redzu, ir īstenībā ļoti liela vienotība. Protams, katrs no sava šī aspekta dzīves pieredzes, no tām zināšanām pieredzēm, kas viņam ir, viņš pauž to. Bet tas, ko es šeit redzu, ir šo atvērtību. Ir šīs sirdes, kas vēlas tomēr satikties. Un par to es arī gribēju īstenībā paturpināt, ka daudz tu jau pieminēji Greenfests, papīra fabrika tur un viss kaut kas notiek. Un daudz kas īstenībā ir izdarīts. Un es gribēju teikt, ka, teiksim, Vidzemes pusē, Es nestāstīšu par visiem tiem mūsu biotirgus un īsās pārtikas ķēdes un līderu programmu pēc 23. Gada un kopējā Latvijas politiku, ka mēs tur diskutējam. Viss jau ir okay, tikai tad, kad sākas tur tā lēmuma pieņemšana dažos kabinetos, tad tā kā aizmirst par tiem, ko mēs sakam, ka ir arī tie citi. Ja? Nu tā, bet tas, ko es gribēju īstenībā, uz ko es gribēju tā kā aicināt un pabeigt šo raundu, kā man pašam bija un kas ir tas, varbūt, uz ko
uz ko es gribētu aicināt, ir katram pašam, bet patiešām pašam, sajust, ko viņš vēlas. Patiešām viņš vēlas, nevis kāds cits viņa vietā vēlas, un ir radījis vienkārši šo apstākļu kopumu vai spēles laukumu, kurā tas cilvēks jau sen ir aizmirsis, ko viņš pats vēlas. Ko es pats vēlos, tad uzmeklējam tos, kas vēlas kaut ko līdzīgu, apvienojamies, tie ir tas stāsts par kopienu rašanos, par kaut kādu, teiksim, šo organizāciju veidošanos, jau struktūrāli, šeit var ienākt arī struktūra, kas to smuki sastruktūrē, lai tas ir kaut kas nevis haotisks un tur plūstošs, bet tomēr kaut kāds ietvers tajā viss ir. Un tad šī te kopība pasaka, ko tad mēs kopā vēlamies, kādu dzīves telpu ārpusē, un kas ir tas, ko mēs gribam izdarīt. Un tad jau var iet pie pašvaldībām, iet pie uzņēmumiem, iet pie investoriem, iet tur vēl kaut kur, un mēģināt to uzradīt, un tad jau tas pāriet darbībā. Bet sākums visam ir tas sākums, ko tad es pats patiešām pats vēlos, un par to es tā kā aicinātu tomēr mums katram aizdomāties, kas ir mani vērtības, un mums nav visiem jāvēlas viens un tas pats. un atrast to vidi, kur, un to vietu, to telpu, kur es varu sevi izpaust, un tas, ko es vēlos, kur var tapt radīts, lai top, lai viņš rodas ārpusē. Un viss, un tas var būt arī ļoti mainīgi, jā, tur. Un šīs vēlēšanās var mainīties. Galvenais, lai viņas ir patiesas, jo bieži vien, kur tad ir viss tā. Nu, man problēma var bija tas, ka es ļoti lielu dzīves periodu vēlējos to, ko citu vēlas. Un viss jau it kā bija okay, un viss bija, bet bija tomēr tas koks, žoks, māja. Un es neredzēju, kas. Un man bija īstenībā vienalga, kas ir aiz žoga. Un tas, kad tev ir vienalga, kas ir aiz žoga, rada visu šīs problēmas. Gan par šo sadarbību, gan par to, ka mēs sadzirdam tos citus. Un tā ir tāda fundamentāla lieta. Un ļoti daudz cilvēku esot pirms tajā savā pusē žogam. Nu, viņi vienkārši, viņi ir fantastiski cilvēki, viņi ļoti liela profesionāri. Viņi dara perfektu darbu un pēlam labas algas. Un daudz, kur atpūšās un braukā uz Vidusjūru un uz Ēģipti un vēl nezinu, kur. Bet viņi nejūt to, kas ir ārpus. Viņi nejūt to, ka mēs neesam katrs atdalīts. Un te bija arī tā diskusija par to individuālismu, par to visu to mūsu sabiedrību, kas ir gājusi uz to individuālismu. Nu, man ir liels, liels prieks, un arī tas, ko es dzirdu šajā sarunā, ka mēs sākam no tā individuālismu iet uz to kopību. Bet tur arī nevajag pazust, lai atrast to līdzsvaru. Un katrā laikā, 2050. Gadā, būs savs līdzsvars, šobrīd viņš ir mūsu radam to līdzsvaru. Un atrodam savu vietu tajā visā, un ko es patiešām vēlos. Un tā. Paldies, tas ir apmēram tas, ko es sagaidīju no tā. Perfekts uzminēji. Bet, nu, viss vienkāršais ir izklausīties banāli, bet viss vienkāršais tiešām ir vienkārši. Nu, miļa, nu, kāda ir iespējama laimīga valsts? Nu, jūs prāt, ko nozīmē laimīga valsts? Nu, man liekas, tas nozīmē laimīgs cilvēks. Nu, kas cits būs laimīgs? Daba ir laimīga. Jā. Viņa no mums, teiksim, pati galā jau vajadzēs. Jā. Kad cilvēks būs laimīgs? Nu, tu jau pateici. Tad, kad viņš dzīvos tā, kā viņš vēlas. Viņš ar savu sirdi, nevis ar savu prātu, kā viņš vēlas. Nevis tā, kā viņa mēdījumāts, nevis American model, vai šitas tur dreams un šitas tur dreams, un tad tu tur sapelnīs, un tad ir infarktu nomirsija, un tad tu brauks uz tiem, teiksim, kūrortiem un atpūtīsies. Nu, fine, viss ir iespējams, jā. Bet pirmkārt, ļaut tiem iedīgļiem, kas jau dzimst, jā, teiksim, palīdzēt, nesaukt viņus par trakajiem, ja? Tā attieks, un kā mēs izturmies pret cilvēkiem. Nu, cilvēks saka, klau, mīļa, es esmu enough, es negribu vairs šos žogs, es gribu, tu esi traks, jā, tu esi traks, jā, neliet alkoholu, tu esi traks, tu aizbrauc uz darbu, tu esi traks, jā, jā. Nu, līdz ar to saprotiet, ka Latvija var būt arī paraugs. Es domāju, ka 2050. Gadā, un mīļa, es atvainojos, tas, kas Latvijai pietrūkst, ir vizionāri. Vizionāri, tie, kas spēja radīt vīziju un zin, kā viņu panākt. Ja mēs vairāk tādu šeit diskutēsim, es ceru, ka Mārtiņš turpinās šīs sarunas, ja, šiem vizionāriem jāparādās ārzemēs, tādi ir bezgalda daudz. Mēs joprojām esam provinciāla valsts. Es ieteiktu pastīties, kādas diskusijas noteikti arī pašā Anglijā, Oksfordā, jebkur. Ja. Cilvēki vizualizē 50. Gadu, 70. Ja mēs skatāmies uz Masku, uz Zuckerbergu, nu ko jūs domājat, viņi normāli? Viņi trīsreiz nenormālāk pēc gar Ricevu, jā. Es nezinu, ko viņi pīpē, bet visu, ko izdara Masks, viss viņam sanāk. Viss notiekās, jā. Ir vienkārši jāiemācās nevis vienkārši sapņot, bet
būt kontrolēti trakiem, būt kontrolētiem savos sapņos, strādāt komandā ar ekspertiem, jā, palikt mierā tos, kam mēs neticam, vienojamies, kas mēs ticam, un viss notiksies. Un ja pastāst, ko cilvēki jūs, mīļie skatītāji, aptaujā, teiksim, rakstiet par priekšrocībām, kas ir lauka teritorijā. Nu, protams, ūdens, gaiss, dārzs, brīvība, nepārdzīvots, blakus daba, svaigs gaiss, brīvības plašums, dabas skaistums. Tā ir iespēja dzīvot savā viensētā, tuvāk dabai un būt saimniekam savā zemē. Brīvība, plašāks izdzīvošanas iespējas, ekoloģija, rekreācijas iespējas, tīra vide bez pilsētas drūzmas un autosastrāgumiem, dabas tūlums bez piesārņojuma, savu māju, savu saimniecību, savus mežus, brīvība, dabas klātbūtne, saimnieks savā zemē, svaigs gaiss un telpa, jūra, infrastruktūra, ja? Privātums, klusums, miers. Šīs vērtības ir tas, kas 2050. Gadā nebūs dabonams ne pa kādu naudu. Mēs Latvijā nekad nenopelnīsim tik, cik Amerikā nopelnā viens, es atvainojos, multimiljardiers. Visa planēta pieder 0,01% un tā nav nekāda sazvērstības teorija. BlackRock Foundation un pārie legāli dati. Mēs nesacentīsimies ar viņiem, mēs nevaram viņus pārspēt. Mēs varam būt laimīgā zeme Latvijā. Un ja būs laimīgā zeme Latvijā, būs arī Happy North. Ja būs Happy North, būs Happy Airs. Jā, tas nebūs pēc 100 gadiem, tas būs pēc 1000 vai 10. Bet Latvija var 2050. Gadā ielikt klasisku skaistu fundamentu, būt prototipam. Un ticiet man, starptautiskie fondi kā uz kukaiņiem retiem skatīsies un atbalstīs mūs visus. Un Dāvids jau zina, viņš iet uz priekšu ar vienu fantastisku projektu, kas tev izdosies pirms ieteks. Starptautiskie fondi saka, klau, protams, jums ir virkne priekšrocība, 4 sezonas, mēs skatāmies 70. Gadu, jums nebūs pārāk liels karstums, jums tiešām ir daudz labas auglīgas teritorijas, un jūs vēl nesat viņus atšakarējuši, kā jūs to izdarījāt, mēs nezinām. Mums ir tāds loser image, kas ir ļoti labi, arī migranti pie mums nemaz neskriena bariem, viņi domā, ka mums tā ir nabadzība, ja? Ļoti labi, mēs tagad tāds nu, paslēptais dārgakmenis, hide and jam. Bet, nu, mīļa, ja pienāca laiks, tad dārgakmenis sāk tulēt, ja? Citādi mums bērni aizbrauks projām. Tā kā, nu, protams, ir arī, teiksim, kas ir jūsprāt izaicinājums dzīvot pārstāvēt teritorijā ceļu kvalitāte, cenas tirgu, infrastruktūras kvalitāte, liels nekustamā īpašuma nodoklis, elektrības pieslēguma maksa. Godīgi sakot, visas tās lietas ir labojamas, ja būs šī vēlme. Un ja būs pašvaldībās vēlme, nu, godīgi sakot, atvainojos, tad mums ir diezgan vienalga, ko dar centrālā vara. Centrālā vara, atvainojos, ko viņi pārvalda. Rīgu? Varbūt. Rīga tāpat jau mirs šobrīd. Brīvības iela ir tukša. Cilvēki, pilsēta cilvēkiem taisa demonstrāciju, viņi safotografēšu, kāda ir tās brīvības iela. Ja? Mēs centrālās varas arī nevarēsim. Jā, mīļie, bet tad, nu, tas sākam, ko mēs viņu varam ar varu ievēlēt, nevaram. Ja? Vēlēšanās katrs iet un piedalās vai nepiedalās. Bet pašvaldības 3 gadus strādās tie, kas strādā. Mums visiem ir viņiem kontakti. Energo neatkarība, tā ir pašvaldība politika, ja? Ļoti daudz, kas ir pašvaldība politika, parūpēties par vietējiem iedzīvotājiem, nodrošināt, ja? Tā kā es domāju, ej, mums priekš strādājums būs lieliski. Mārtiņ, es nezinu, vai man kaut kas vēl ir jāsaka, vai es tev varu aicināt studijā uz noslēgumu? Jā. Es domāju, ka mēs tev aicinām bariņā draudzīgā, mums tad tev vajadzēs laikam mikrofonu, ja, pieslēgt. Es domāju, ka mēs pat varētu darīt tā, ka Edgars tev iedos savu mikrofonu, lai kungi paliek te patās, ja? Nav ko mums tagad izlikties, ka mēs te nomainam studijas telpu, mēs varam kopā noslēgt šo pasākumu, tu vari būt pie galda, tu tomēr esi namatēvs, un varbūt arī ievadā no tavas puses, noslēgumu ievadā, kā tu pats redzi, kad tu taisīji šo diskusiju, ko tu saki, tu jau plānoji sen? Vai viņi ir attaisnojis tavas ekspektācijas? Vai tev liekas, ka šādas sarunas ir jēga turpināt? Un vai šādā veidā mēs varam vismaz mēģināt panākt to sabiedrības līdziesaisti? Jo mēs par to šodien runājam ļoti maz. Bet saprotiet, ja mēs nepanāksim sabiedrības līdziesaisti, valsts sabruks. Zemi nē! Novados cilvēki izdzīvos, to mēs ļoti labi zinām. Viņi jau ir, nu, teiksim, pilnīgā šokolādē daudz. Protams, ir arī masturīgi, bet pa viņiem parūpēsies. Bet valsts sabruks, ja nebūs cilvēku ticība valstī. Mēs viņu izveidojam ticot, un mēs viņu varam noturēt tikai ticot. Tā kā tu uzskati, ir pareizs ceļš vai tomēr nepareizs, un vai turpināt vai ne? Jā, paldies visiem. Paldies par tiešām enerģiju, ko iedevāt, un... Ja es neticētu, droši vien mēs te nesastiktos.
Ja, un katrs, kas, katra lieta, kas notiek, kas saved kopā cilvēks, tas ir varbūt mēs ticam, neticam kaut kādu spēku miedarbību, ja, jo tās domas. Un katrs, kas piekrīt braukt šādu pasākumu, ar katru izrunāja, un katrs piekrīt labprāt. Ja, un mēs šeit neesam sakāvušies. Ja, un arī Zoomā, viss tas ir, man liekas, par tām vērtībām ir runājumi. Ja es blandoties pa pasauli apkārt neredzētu tos labos piemērus, kur nu, atkal man tā pati pieredze rāda, ka jā, tas prasa desmit gadus, un tas ir šausmīgi smagi tiem, kas sāk to vīziju radīt, kas notic kaut kam vairāk, un īstenībā ir panākts vietas, kad nevis valdība pagriezīsies seju pret tevi, bet valdība esam mēs. Un kad ir tādas teritorijas, kur ir tik maza pašpārvalde, kur vienā mugursomā visa pašvaldība ir salikta, viņš tur staigā, tas mērs, un visi cilvēki viņu dievina, un ir priecīgi pievienoties, un ir tā enerģija dabūta, kas ir vēlmi iesaistīties. Un tas, ko mēs redzam Ukrainā, ja, ko mēs rīt sākām ar himnu, speciāli pēc Puķina paziņojumiem, atkal, ka viņš turpinās savu agresiju Ukrainā, un kad Ukraina dzied himnu un dodas karā. Un es mani draugi, ja, kuriem te vēl pagājušajā nedēļā tikos Briselē no Ukrainas, ja, mēs pat nenovērtējam tās vērtības, ja, un mēs domājam, ja, kā tu teici, naudu ēdīs, neēdīs, ja, un to līdz nepaņems, un tas ir daudz, daudz svarīgāks, jo tikai kopā, jo arī tas, kad tu tās aptauši, kur parāda, cik gatavi aizstāvēt savu valsti Latvijā, nu, tas ir dramatiski īstenībā, ja. Un tad līdz ar to šī lauka teritorija, tas jau pareizi, es tev pilnīgi piekrītu, ka te neiet runa par Rīgu vai par laukiem, mēs pa vienu Latviju. Un mūsu tas mērķis ir radīt tavu vīziju, radīt to ticību iesaistīšanos, ja, kad ir, jo jebkur vīzija, fantāzija tomēr ir reāla, un tas, ko jūs runājat, ļoti reāls lietas likāt priekšā, un arī Valters tas, ko runāja ar ekrānos attālināti, ja, es pats vienmēr sabrīnojos Ulmaņa fenomenu, ja, kad varbūt kas bija tā situācija, kad cilvēks sāk strādāt valstī bez subsīdijām, bez apsolījumiem, bez kaut kādām tur vienošanās, ja, kā Gints teica, paspiedām roku. Viss, ja, kāda papīra, kāda jurista, un tad tur čakarē viens otru, vai ne? Tādā veidā, man liekas, šī vienošanās panāk tā vīzija, ja, par valsti kā tādu. Tiešām es arī uzskatu, Latvija ir fantastiska vieta, un viņa jāaizsargā. Jo tas, ko mums rādīja arī Kušneru kungs, tiešām par tā migrāciju uz tām vietām, kas ir labas. Ja? Mums ir baida karš un Krievijas pierobeža un tamlīdzīgi. Un man pašam bija sajūta, tad, kad mēs ar Miglavu Andri, kas šeit bija, Andris Lismans arī teica, ka 12. Gadā taisam to pētījumu. Un bija tas, tanī brīdī bija tas, mēs esam kaut kur atpalikuši, baigi zaļi esam. Bet mums tad bija atceros viens pētnieks, teica, bet tā ir mūsu priekšrocība, ja mēs to attīstīsim, mēs varam aiziet visiem garām. A mēs aizgājam tur, kur tie iet prom. Mēs sākām dzīties pakaļ tiem, un tagad izrādās, ka viņi jau kaut kur aizgājuši prom, un Eiropa mainās ļoti strauji ar savu pieeju, bet skaidrs, ka Eiropā ir savu lomu, savus visas lietas, un mēs esam tanī ģimenē. Līdz ar to tas, kā jūs teicāt, un tavs dzejols, es ceru, mums atsūtīs viņu, mēs viņu labprāt nopublicēsim priekš ozolniekiem, iedosim varbūt arī, jo tas ir radies starp ozolnieku dīķi un priežu mežu. Kas ir ļoti labs piemērs, un katram vienmēr pa smilteni sajūst pa piebalgu, kur esmu visur braucis, ja es redzu tos foršos piemērs, kur cilvēki mīl savu vietu. Un tā mīlestība ir, ja, kad man vienai meitenei grāmatā šeit bija ierakstīts par Imantu Ziedoni, kad viņi satika un prasa Imantam Ziedonim, Andrit mūsu darbinieks, viņi prasa Imantam Ziedonim autogrāfu lidostā. Un viņš tā paskatietos, viņi teica, jautāju, kas svarīgākais no šiem trim? Ticība, cerība vai mīlestība? Samulstu, tūkstošu domu caru galvu izskrien, tad saku, mīlestība. Pareizi, Ziedonis nosaka. Un sniedz man ierakstu šajā grāmatā, kas arī jums tiks pasniegt. Un man liekas, ja visu izšķir mīlestību. Un kā teica, redzēt to, kas pārsētai, redzēt to, kas pakrīt ceļmalā varbūt. Un tad tas Latvijas stāsts tiks izstāstīts savādāk. Ja? Un mēs būsim lepni viens par otru. Un jaunieši aptaujās būs tāda kā Dāvis, tiešām tu pārņems, nevis tad, kad es redzu kādā skola aptauju, tu jūs darīsiet, braukšu prom. Ja? Un tad tavs stāstītājs par izglītību ir pilnīgi pamatots. Izcila izglītība, labāko, ko varam dot. Un noslēgumā varbūt mēs tādu bišķi emocionāli šodien tā diena, un jo neparasti, jo tiešām man šāda auditorija ir riktīgs kaifs, nezinu, vai jūs pīpēt vai sēnes ēdiet vienalga, bet es tiešām jūs katru vērtēju, jo tā ir tā laikam lieta, kad mums ir, jo mēs vairāk runāsim viens ar otru par dažādām tēmām.
veselību, par zemkopību un otrādi un apdzīvotību. Un tad tie cilvēki ir iesaistīsies, noticēs tām vizijām. Mums bija tikko sējai konkursu un interesanti, kad mēs katram konkursu dalībniekam uzdevām jautājumu, ko tev nozīmē Latvija un savu atslēgas vārdu. Un sanāca tāda interesanta, ko mūsu valdes Paulovskis arī salika tādā dzejolī, kas tad ir svarīgākais vēstījums Latvijai. Mums jāzina, kā mīlēt Latviju. Jāmīl ir lauki un jāsaudzē daba. Tagad tepat ir pašam jādara, bet jāstrādā kopā. Un harmonija var palīdzēt mums sadzirdēt citus un ieinteresēt. Augsta atbildība būs kvalitāte. Tad Latvijā lauki, plauks un zels. Šis bija no katra dalībnieka atslēgas vārdi, saliekās tādā skaistā rīmē, kas īstenībā, kā es teicu, sākot šodien, ar jūs dzirdu arvien vairāk cilvēks, kas runājam savstarpēji, klausamies viens otrā. Un tad tas viss tā mīlestība pret Latviju radīsies. Un galvenais jau mūsu jauniešos, ja, par ko liels paldies iesaist. Un paldies visiem skatītājiem, jo, kas ir mums kopā. Un droši vien šādas sarunas es ar lielāko prieku jūs aicinātu vēl piedalīties. Un jo mums ir tikai tā viena Latvija. Ja. Mums nav cits mājas, kā Ukraiņa saka, tā ir mūsu zeme.